apusējo piezīmi šeit nopelna Saldus un Jūrmalas spēlētāji. Vecā ķērušies un viens otru vaļā nelaiž Šteinbergs un Mednis. Interesanti šie spēlētāji kādreiz spēlēja vienā komandā. Biznesa augstskolā Turība, kad tā vēl pārstāvēja Latvijas basketbola virslīgu. Un tagad viņi ir izšķirti un tūlīt tiesnešiem būs smagi jāpārdomā, ko kuram piešķirt. Tāpēc tiek paņemts tehniskais minūtes pārtraukums. Šeit redzam Kasel tā vietā, lai viņš uzbruktu Pinetem. Aptur Mednis, pēc tam Medni tur Šteinbergs un abi divi ļoti draudzīgi un mīlīgi viens otram apģērbies. Nu, kā saka veca mīlestība nerūs, šie spēlētāji no Turības laikiem vēl joprojām viens otru atcerās un te negrib laist vaļā viens otru un redzēsim pēc mirklīša arī Kasels grib pieskriet klāt un parādīt savu taisnību.